Ļoti daudziem te bija debīti, tā ka es domāju, ka te ir gan labs materiāls, ar ko turpināt strādāt, nu to jāturpina to dimantu pulēt. Sveiciens visiem hokeja līdzjutējiem. Pasaules čempionāts Latvijas izlasē ir noslēdzies gan spraigā cīņā piekāpjoties Zviedrijas valstsvienībai. Un pēc turnīra uz sarunu esam aicinājuši Robertu Pļāvēju, Latvijas hokeja federācijas ģenerālsekretāru, kuram šis bija pirmais turnīrs. Sveicināts. Labdien. Jā, tas bija pirmais čempionāts. Tas, laikam, ar tādu lielo turnīru droši vien būtu jāskaita arī olimpiādu. Kuras var pabīja klāt, bet jā, nu pirmais pasaules čempionāts šādā lomā. Ne pirmais čempionāts kopumā, bet jā, šeit šādā pozīcijā pirmais. Un jāsaka, nu, protams, ka pēc šāda turnīra un pēc šādām spēlēm, kur var redzēt, ka mēs varam arī aizcerties, un ir drusiņa rūgtuma sajūta, bet nu, es noteikti neko pārmetošu, negribētu novirzīt treneru ģērbtuves vai spēlētāju ģērbtuves virzienā. Nu, mēs šodien redzējām, ka Džeika deva visu, un nu, ja prasīt, varbūt tās, kur ir tā mūsu trūkstošā veiksmes atslēga, tad jāsaka, ka nu, šajā turnīrā mēs arī parādījām, mēs varam nospēlēt ļoti labi. Un ļoti labi pret spēcīgām komandām, bet šeit mūsu sniegums ir viļņveidīgs, kā amerikāņi kalniņi, tāpat kā es domāju, arī visi no malas vērojošie fani, arī tas sajūtas bija priekš nerviem, tas varbūt nebija pārāk veselīgi, bet kopumā jāsaka, nu, ir jāturpina strādāt, mums šogad tomēr bija 4. Jaunākā komanda, mums pēc olimpiādes un pēc čempionāta, nu varētu teikt, 8-9 puiši, kas ir beiguši karjeru izlasē vai kur vairs nebija. Un ļoti daudziem te bija debīti, tā ka es domāju, ka te ir gan labs materiāls, ar ko turpināt strādāt, nu to jāturpina to dimantu pulēt. Tev kā ģenerāls sekretārim, tu teikt, saka arī izlasē, tad sniegums bija kaut kādā brīdī viļņveidīgs, labāks, sliktāks, pēdējā spēlē pret Zviedriju bija pat ļoti baudām, lai gan nebija pat vārti. Bet ko tu prievesti būt skatītājs parādīt savu darbu ikdienu? Ko tu kā ģenerālsekretārs, kas ir tās lietas, ar ko tu vari strādāt, lai nezinu, tās izlases apstākļus izveidot drusku cītiņu labākus, lai varbūt kā konkurentam? Nu, tā droši vien ir galvenā lieta, jo nu, mana kā ģenerālsekretāra loma izlases kontekstā ir salīdzinoši maza. Es esmu tas, kurš ir aizkadrā, es esmu tas, kurš citreiz dara to neredzamo darbu un saiknes starp droši vien izlasi un starptautisko federāciju, orkomiteju, bet tekošos tāds ikdienas darbs lietas ar to nodarbojās izlases menedžeri, fizioterapeiti, treneri, ekipējumu menedžeri un tie ir un arī šie cilvēki, kuri nestāv uz soliņu, kurus es minu kā izlases darbinieks, savā ziņā melnā darba darītāji, bez kuriem izlases nebūtu iedomājami. Un droši vien tas, ko, kā jau tu minēji, ko es varu darīt, ir censties radīt pēc iespējas labākus apstākļus uz vietas, ne tikai skaistāks, tīrāks telpas un labāks ekipējums, bet arī šī iekšē atmosfēra un šo neredzamo svarīgo cilvēku motivāciju vai varbūt tās kaut kādu kopējā garu uzturēšanu, jo no viss sākās no ģērbtuvēm. Un ģērbtuvē šo noderīgo darbu ir tik ļoti daudz, ka viņas būtu grūti tā uzskaitīt. Un savukārt, ja mēs runājam par čempionātu, tad jā. Protams, ka mums ir pirms čempionāta sagatavošanās posms, praktiskā sagatavošanās daļa, ka mums ir jāizvēlas, kur mēs dzīvosim, kas būs mūsu hosts, kurā ģērbtuvē mēs ģērbsimies. Par ģērbtuvi es tieši gribēju prasīt, jo es dzirdēju, ka tur ģērbtuvēm bija it kā plāns vienā, beigās nonāca citā, kā līdz tam nonāca. Vai tur vajadzēja ar spēku dabūt tās ģērbtuves? Savā ziņā druciņi ar spēku, bet kaut kāda iekšā maza aizdoma par to, ka kāds force majeure šajā saistībā varētu būt bija, jo darbs ar Somiem un Somu orgkomiteju arī bija savā ziņā savdabīgs, bet nu, viņiem arī droši vien daudz ko nevar pārmest. Tas ir olimpiskais gads pirmkārtām. Pasaulē notiekošais arī atstāja būtiski iespaidu arī uz viņu sagatavošanu čempionātam.
jo viņiem divus mēnešus pirms čempionāta sākuma nācās nomainīt Helsinki halli. Ja tur īpašnieks neatbild, jo tur jā, īpašnieks neatbild. Un viņiem ļoti liels resurss organizators, kas aizgāja tajā, lai nodrošinātu čempionātu norisi Helsinkos, un varbūt kaut kādas lietas palika otrajā plānā, kuras ierasti mēs esam pieraduši atrisināt jau mēnešus pirms. Ģērbtuves bija viena no tām, un ņemot vērā arī, ka hala ir jauna. Astoņām komandām tur nebija pietiekoši skaits ģērbtuves. Mm-hmm. Tur bija sešas eksistējošas un divas bija plānotas, un viņas arī uzbūvēja pirms čempionāta. Un ņemot vērā, ka mēs pēc ranga bijām piektie šeit, kuriem bija jāizvēlās, tad esošās uz to brīdi, kad bija jāizvēlās, kurus mēs, mums, diemžēl, nācās izmest ārā Angļus. Nu, negribētu teikt izmest ārā, bet ņemot vērā, kad atbraucot uz darbinieku, kas ar ekipējiem pa sauziem atbrauc, ierodoties ģērbtuvē laicīgi, lai viņu iekārtotu, lai sagatavotu. Ģērbtuvē nebija vēl īsti pabeigta, ģērbtuvs bija netīrs un nebija tāds, kā mums bija, kādas bija solīts un plānots. Un diskusiju komunikācija rezultātā atradām iespēju samainīt vai pretas, sakot, iet Angļu ģērbtuvē un viņus varbūt nostādot druciņ neērtā un nepatīkamā situācijā, par ko arī nu, cilvēcīgi ir žēl. Bet, tā esies labad, rangs bija rangs, un tad rangs bija rangs, nu, tur te droši vien jāskatās arī uz to, ka cilvēki, tāpat kā mēs, arī viņi gatavojās, pielāgoja savu ekipējumu, iekārtojumu konkrētās ģērbtuves izmēriem, kuri gal rezultātā neatbild, bet nu, mēs kaut kā atradām veidu, kā nolīdzināt. Bet par organizēšanu. Tagad ar Somiju ir plāns organizēt pasaules čempionātu. Kā līdz tam nonās? Labi, mēs zinām, ka bija jābūt tik kā Krievijā turnīram, skaidrs, ka tur nekas nenotiks. Kā tieši ar Somiem, no kura pirmā bija iniciatīva, ar viņiem apvienoties un cik tuvu vai tālu esam tam, lai tiešām arī Rīgā būtu pasaules čempionāts nākamajā gadā? Pirmā kārtām jāsaka, ka sarunas jau nojaušot, kas notiks 23. Gadu vai pareizāk, kas nenotiks 23. Gadā vai kur tas nenotiks, tika meklēt dažādi veidi risinājumi un modeļi, kā varētu tikt pie 23. Gada čempionāta. Un gal rezultātā visreālākais variants bija ar Somiem. Somi tā kā bija atvērta. Somi bija atvērta. Somi arī raudzījās 23. Gada virzienā. Un ņemot vērā, ka viņi nebija gatavi vien uzņemties tik lielu atbildību, viņi piekrita darīt kopā ar mums, un tā viņa motivācija savā ziņā arī bija vērsta arī tā skaitā uz finansiālu aspektu, jo jāatcerās, ka brīdī, kad Latvija saņēma tiesības kopā ar Baltkrieviju organizēt 21. Gada čempionātu, Somi bija tie, kas visvairāk šo čempionātu cerēja. Viņi negribēja šī gada čempionātu, jo tas ir olimpiskais gads, un kā, nu, kā labi zināms, olimpiskajā gadā šī interese no dažādiem aspektiem ir mazāka. Bet tad neviens par Covidu neko nezināja. Bet tad neviens nezināja par Covidu un papildus šim faktoram, kas varbūt nospēlē mazāku lomu, bet tieši fakts, ka Helsinku halli nācās mainīt, un tas ļoti iespaidoja loģistiku, biļešu tirzniecību un finanses. Tas arī savā ziņā gana lielu robu viņa budžetā veidoja, un ņemot vērā, ka orgkomiteja un darbinieki ir esoši, šīs zināšanas vēl ir karstas, tad būtu tīri godīgi pret beigās šādu veiksmīgu. Būtu arī savā ziņā godīgi, jā, tas būtu arī godīgi pret mums un pret skatītājiem un pret iedzīvotājiem Latvijā, kuriem tika liekt iespēja būt daļai no čempionāta, kurš, godīgi sakot, nenāca viegli. Mēs visi zinām, cik grūti mēs līdz viņiem aizklamperējām, kā rezultātā ar kādiem izaicinājumiem saskārāmies, cik īsā laikā tas bija jāizdara, un skatītāji, diemžēl, palika aiz borta. Beidzot, par konkurentiem ir Ungāri, ir Slovēņi. Ungāriem tur klīst runas, ka varētu būt, ka tomēr valdība saka nē, ka nekādu finansējumu nedos pasaules čempionāta organizēšanai. Mums tā vakar Gords Millers TSN žurnāls paziņoja. Ko tu esi dzirdējis? Tā varētu būt? Mēs varam jau uzties droši, ka būs pasaules čempionāts? Gaitiņos tā runā, bet nu, es domāju, ka mēs droši varēsim uzties, kad būs oficiāli paziņojumi. Šobrīd skaidrs, ka
informācijas avots ir ļoti ticams, un tu pareizi saki, izskatās daudz labāk nekā izskatījās aizvakar, jo gadījumā, ja Ungārija tik tiešām apstiprināsies, ka ir oficiāli atsaukusi savu dalību, tas nozīmē, ka Somija un Latvija kļūs par vienīgo pretendentu. Un tad mums ir iet secen balsu skaitīšana un... Tad paliek tikai apstiprināt. Tad kurā dienā mēs ceram un gaidām, ka tas notiek? Nu, skatīsimies, kurā dienā Starptautiskās hokeja federācijas kongress šo jautājumu ieliks dienas kārtībā. Es pieļauju, ka šobrīd viņi cītīgi strādā pie dažādām juridiskajām niansēm, bet nu, 26. vai 27. Maijs, nu, katrā gadījumā līdz nedēļas beigām vajadzētu būt skaidrībai. Tad cerēsim, ka varēsim svinēt, jo nedēļas beigās labas lēmumas ar Starptautiskās hokeja federācijas. Noteikti. Paldies par turnīru un paldies par čempionātu, kas ar pietiekami veiksmīgi no Latvijas puses mēs redzam ir noorganizējies, viss veiksmīgi, ar, protams, lielu darbu, tā kā paldies tev, paldies ar komandai. Un paldies ar jums visiem, kas seko līdz pasaules čempionātam, ko tiekamies jau nākamgad.